Uz tā uzmundrinošos uzsaucienus teikt, tas nebija viennozīmīgi. Es domāju, viena daļa bija vienkārši apjukusi un tā jūtās pat drusku nērti. Un tad vēlāk tā kā bikli pievienojās. Bet es domāju, arī tās reakcijas ne tikai pēc tam vēlāk un, teiksim, ar kaut kādu laiku distanciju. Jebkura novitāte, jebkurš spilgts vai es operu žanru, viņas lielākoties visas tā laika sabiedrībā bija izsvilptas, jeb izgāstas. Un tad tikai pēc tam, pēc kaut kāda laika, nē, bet tas taču ir kaut kas ģeniāls. Наше все. Русское радио. Мне время предлагает все стереть, но это мне не нужно. Останешься ты в сердце навсегда. Но, ну, я утала 1998. Ты на прощание мне оставила слова, по ним искать тебя. Читай между строчек, ты мне говорила, забыть о себе.